Re, viss ēters ir te! Aizrīt pēdējās šo Ziemassvētku stundas, rīt atkal darba diena, tāpēc daudzi šovakar steidz mājup. Taču braukšanas apstākļi šajās brīvdienās ar steigu noteikti nav savienojami. Snidzis ir daudz, ceļi ir slideni, un lai braucēji nokļūt mājās sveiki un veseli, pastiprinātā režīmā strādā gan sniega tīrītāji, gan policija. Turpiniet Virts Zvirbulis. Kamēr vairums no mums svinēja Ziemassvēkus, tikmēr sniega šķūrētāji, arī Mariks tepat man blākām strādāja pilnā sparā un joprojām to dara, lai mums pārējiem būtu drošāks ceļš. Traka nakts bija, tik traka nebija. Nu, putens bija baigais. Ar Ziemassvēkus pašam sanāca ģimeni pasvinēt? Nē, jau nē. Atbraucu pasniedz bērniem dāvanas un aizgāju gulēt. Nu, jo pārgurs, tā kā es tur nevaru. Lai uzlabotu braukšanas apstākļus pēc aizvadītās nakts putaņa, Latvijas autoceļu tīrīšanā un kaisīšanā šorīt iesaistītas pat 197 ziemas tehnikas vienības. Taču ceļu uzturētāji atzīst, braukšanas apstākļi joprojām ir apgrūtināti arī uz galvenajiem autoceļiem, bet vietējās nozīmes autoceļiem ar grants segumu uz tīrīšanu vēl būs jāpagaida. Līdz ar to ir jārēķinās ar to, ka vietējās nozīmes autoceļi, pavisam mazie ceļi, pat laban varētu būt visgrūtāk izbraucami, tur vēl nebūs bijusas šķūras. Un mēs redzam, ka ir bijis arī vējš šodien, un līdz ar to veidojās arī sniega sanesumi un aizputinājumi. Autobraucējiem šodien obligāti būs jārēķinās ar to, ka ceļš var paņemt ilgāku laiku, saulācīgāk jāizbrauc un mierīgi rēķinoties ar to, ka braukšana būs ilgāk arī jādodās ceļā. Tāpat jārēķinās, ka sniega kārta var veidoties atkārtoti. Latvijas televīzijas laika ziņu redaktors Toms Brīcis norāda, īpaši uzmanīgiem uz ceļa jābūt braucējiem no Vidzemes puses, jo tur līdz pat rītdienas priekšpusdienai atsevišķās vietās iespējama īslaicīga, bet spēcīga snikšana. Ādažu Carnikavas puse līdz Ogrei, var būt arī Rīga kaut kur uz robežas. Ļoti iespējams, ka Juglā stipri snigs, bet Pārdaugavā jau vairs ne. Un tad šī josla pāri Vidzemes dienvidiem līdz Latgalei aiziet, bet nu jau tālāk no piekrastes, jo snikšana būs vājāk. Pastiprinātā režīmā pašlaik strādā ne tikai ceļa tīrītāji, bet arī policija. Ziemassvētku vakarā un pirmajos Ziemassvētkos kopā reģistrēti 247 ceļu satiksmes negadījumi, cietuši 28 cilvēki. Papildus tam policija fiksējusi vairāk nekā 500 dažādu pārkāpumu, tostarp ātrumu pārsniegšanu un agresīvu braukšanu. Pieķerti 32 dzērāju šoferi un viens narkotiku reibumā. Tie, kas ir aizsvinējušies, labāk pasēdēt mājās, atpūsties vēl un rītdien skaidrā prātā doties tālāk. Policija pastiprinātā režīmā turpinās strādāt līdz pat jaunajam gadam. Ģirts Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.